Re, viss ēters ir te! Viljama Somerseta Moēma romāns teātris lielākajai sabiedrības daļai asociējas ar Jāņa Streiča filmu un izcilo Viju Artmani galvenajā lomā. Režisore Laura Groze Liepājas teātrī izveidojusi savu versiju par pusmūžu teātri dīvu Džuliju Lamberti un dēvē to par muzikālo izrādi ar kaislībām, kurā atzīstas mīlestībā mēmajam kino. Šis bija tāds mana atzīšanās mīlestībā analogiem teātrim, kas nozīmē, ka viss notiek ar rokām, ar skaņu, ar dzīvu skaņu, ar dzīvu mūziku, ar dzīvu aktieru skaņu. Tie nav vokālisti, tie ir aktieri, jo viņi savu stāstu stāsta ar savu aktiesko prizmu. Iestudējums, kurā vairāk nekā 30 mūziķi no Liepājas simfoniskā orķestra sadarbojas ar vairāk nekā 20 aktieriem, apzīmējams kā vērienīgs un tehniski sarežģīts. Ilze Svītoliņas krāšņajos tērpos komponista Kārļa Auzāna muzikālās partitūras opus izrādē aktieri izdejo un izdzied 17 priekšnesumus. Visu apjūsmotās Džūlijas Lambertas lomā Inese Kučinska. Savu varoni aktrisi raksturo kā elegantu, šarmantu un pašironisku, bet ar dramatisku iekšējo dzīvi. Viņa bija pieradusi vienmēr meklēt dzīvē kruķus, uz kuriem atbalstīties, vai tas būtu vīrs, vai mīļākie, vai kā. Tad izrādes beigās viņa nonāk pat pie sevis, pie tā, ka viņa pat ir vērtība, ka viņa ir spēcīga, ka viņa var. Viņa pati ir jaudīga. Līdzās tādiem pieredzējušiem aktieriem kā Egons Dombrovskis, Karīna Tārinova un Edgars Pujāts izrādē nozīmīgas lomas uzticētas arī jaunajiem Liepājas teātra aktieriem. Pirms tam man šādas pieredzes nebija, un tagad man viņa ir, un tagad es vienkārši jūtos mazas lietiņa, tā ļoti maza, nu tā kripatiņa, mazliet tā ērtāk vienkārši šajā visā, nu tāpēc, ka tādas pieredzes man nav, un ar visiem lielajiem aktieriem strādājis es nebiju iepriekš. Un tagad viņi man tā forši uzņēma. Šo melodramatisko sižetu režisore ar lielu entuziasmu un spožumu, varētu teikt, ir centusies teatralizēt un karnevalizēt. Tas ir acīm redzami un sagādājot daudzus tādus enerģētiski uzlādējušus brīžus, taču kopumā izrāde tādu patiesu refleksiju par teātra dabu un īstas emocijas gan nepiedāvā. Laura Groze Ģibere kārtējo reizi ir apliecinājusi savu profesionalitāti ar šo iestudējumu, un tas ir ļoti veiksmīgs un brīnišķīgs iestudējums. Jaunie Liepājas teātra aktieri ir integrēti kolektīvā, un, protams, žilbinošā Inese Kučinska vienkārši ir apbūrusi visus ar savu talantu, kā tas vienmēr ir bijis, un tiešām prieks, ka šāda loma Inesei ir dota. Džūlijas Lambertas košajā dzīves izrādē Liepājas teātrī klāt bija arī Līga Gaigala un Edgars Bite no Latvijas televīzijas.